7. novembrī ministru kabinets izdeva rīkojumu uzņemt Latvijas pilsonībā naturalizācijas kārtībā 114 personas. Viņu vidū bija 7 bērni, kuri naturalizējās kopā ar vecākiem. Pilsonības pretendenti ir dažādu tautību pārstāvi. Lielākā daļa tie ir krievi, ukraiņi, baltkrievi, lietuvieši un poļi. Latvijas pilsonībā tiek uzņemtas personas, kas apliecinājušas savu latviešu valodas prasmi, kā arī sekmīgi nokārtojušas Satversmes pamatnoteikumu, valsts himnas teksta un Latvijas vēstures zināšanu pārbaudi. Kopumā Latvijas pilsonībā naturalizācijas kārtībā jau ir uzņemtas 145,165 personas. 2016. Gadā tās bija 987 personas, bet šogad pagaidām 650 cilvēki. Atgādinām, lai kļūtu par Latvijas pilsoni naturalizācijas kārtībā, persona var vērsties jebkurā pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes teritoriālajā nodaļā, neatkarīgi no savas dzīves vietas, bet Daugavpils nodaļa atrodas 18. Novembra ielā 105. Pieņemšanas laiks no pirmdienas līdz ceturtdienai no 9:00 līdz 16:30, bet piekdienās no 9:00 līdz 16:00.